Vai 9. vieta pēc bronzas ir traģēdija? Visticamāk, tieši par šo pēdējās dienās diskutē visi hokeja eksperti, kas Latvijā jau gandrīz 30 gadus uzrodas pavasarī uz pasaules hokeja čempionātu. Mans vārds ir Uldis Trautmans, un šis ir Delfi TV sporta diskusija raidījums aizmuguri, kas katru ceturtdienu redzams arī RTV ēterā. Un šodien studijā pieliksim punktu Latvijas hokeja izlases pavasaram 2024, un kopā ar mani Delfi TV studijā ir divi bijušie Latvijas izlases spēlētāji, kuri paši baudījuši un uz savas ādas izjutuši ir hokeja pavasari. Latvijas vicečempionu Mogola LSPA galvenais treneris Ģirds Ankipants, sveiks! Un divi hokeja stāvs Normunds Sējs. Sveiki! Čempion! Tad varbūt čempioni pagājušajā gada nobīdi. Tad varbūt uzreiz par izlases izcīnīto 9. vietu. 9. vieta. Pirms gada trešā bronzas medaļas Latvijas līdzjutējiem jau gribas eiforijas turpinājumu. Mēs esam tur, kur ir jābūt. Mēs esam A grupā, un tas ir man liekas, tas galvenais. Es noteikti diskusiju laikā mēs varam parunāt, kas ir tas vispār mērķis un vieta. Nu, trešā vieta tas bija brīnišķīgs stāsts, ja, tas varētu būt, nezinu, tā kā amerikāņi, ka vinēja olimpiādā 80. Gadā Miracle on Ice, tā arī mums bija savs Miracle on Ice, ja, un mums viņš jāizbauda un jāciena, nu, protams, tas viss ir forši, bet vieta no, teiksim, pirmās līdz neizkrišanai, tas ir viss okay. Nu, teiksim, vai 9. un 13. vieta ir liela atšķirība? Nu, laikam, ka nē. Ja. Nu, teiksim, tā, varbūt kāds skatītājiem tīri matemātiski skatoties vizuāli, tas varētu būt tādā veidā. Bet es kā treneris šodien, nu, protams, agrāk kā spēlētājs, man bija vilšanās sajūta pēc čempionāta, ja tu tur esi zemāk vai netiec play-offā. Ja. Bet, ja tā mierīgi paskatās, to viss tie ir mūsu tautas svētki kopēji. Mēs visi paliekam traki pavasarī uz hokeju. Hokejisti izbauda savus slavas mirkli. Jūs stiprāki, labāki nekā varbūt tās viņa ikdienā ir meistarīgāk, un tas ir ok, es uzskatu Latvijas tautas svētki. Ja paskatāmies uz tiem rezultātiem, ko tu teici, kad 7. Tad no vienas puses tā 9. vieta nevisam tik slikti nav. Jo, nu, ir bijušas 3 7. Vietas, ir 8. Vieta divreiz bijusi, labi 3. Vieta, un tad seko 9. Vieta. Tā kā, nu, ja pēc statistikas, viens no tādiem labākajiem varbūt tās. Tad jāpastās, kas paliek mums priekšā, kas ir tās pirmās 8. Ja? Kad, tā kā Ģirds teica, es absolūti neuzskatu, ka tā ir traģēdija, ja? Tas tā 9. Vieta, nu, pa izkrišanu mēs nespēlējam, ārā mēs nekrītam. Ja? Nu, 9. Vieta, nu, okay, nu, ja, teiksim, ja skatāmies pēc tīri pēc rezultāta. Ja, nu, labi, nu, bronze, jā, nu, skaisti, tur zvaigznes salikās, jā. Protams, tas bija skaisti, jā, skaisti mirkļi, skaisti spēles, skaisti hokejs, jā, visi pārdzīvoja, jā, tas bija fantastika, kas notika, jā, bet, nu, droši vien, ka jāatgriežās realitātē, jā, un droši vien, ka tur plus mīnus tā ir kaut kāda tā mūsu reālā vieta. Jā, tā jā. Bronzes medaļa, jā, kā jau minēji, amerikāņi Miracle on Ice, jā, tas ir mūsējais, jā, bet, nu, bet tā, globāli runājot, nu, mēs varējām šogad pacīnīties par to. Nu, varējām, ka mēs pazaudējām punktus tur, kur mēs jums nevajadzēja pazaudēt, divus punktus frančiem un poļiem. Nu, teorētiski, ka mēs braucam uz čempionātu, mēs domājam, ka mēs viņus vinnēsim. Ja, tur mēs pazaudējām punktus un mums vajag vienu stipro ņemt ar tīru uzvaru. Ja. Nu, to mēs šogad neizdarījām, līdz ar to mēs netikām augstāk. Nu, tā ir tīra matemātika. Tīra matemātika, un nu, es vēsturiski varu atgriezties pie tā, ka tām vietām, nu, tā nozīme, jo agrāk tā čempionāta izspēle bija savādāk. Ja bija 4 komandas, katrā grupā bija 12 komandas, ja nemaldos, kā tur dalījās. Nu, tur dalījās, tur viena spēle, tad visi spēles zaudējot tajā savā grupiņā, kur tas 4. Tur spēlē jau pa izkrišanu, ja? Un tur tev ir vēl 3 spēlītes, kuras tev jāuzver, ja? Un tad tev ir automātiski jau tur apakšā kaut kāda vieta. Un tā kā, nu, izspēļu kārtība. Un te var filozofēt ilgi un dikti par to A grupu kā tādu, kādu viņi ir izveidojusies mūsdienās un kā tas produkts tiek pārdots. Ja. Nu, tā kā, nu, ja pieskārēju šajai tēmai, varbūt tā uzreiz īsi, 16 komandas ir optimāli, vajag mazāk varbūt?
Nu, godīgi sakot, nu, es nezinu, godīgi sakot, tās, kas divas nāk iekšā, ja, tie paši poļi, angļi, cik ātri, arī pagājuši, kad kas tur bija, es neatceros, kas tur bija, arī Slovēņi, Ungāri. Nu, viņi kā ienāca, tā izgāja, nu, es nezinu, Nu, es domāju, ka tas ir tādi, atnāk punktu donori, teiksim tā. Nu, punktu donori noņēma nost. Poļi debijas spēlē un vienīgo punktu izcīnīja tieši pret Latviju. Nu labi, un arī tie paši angļi pēdējā spēlē, ko jau neko nevajadzēja, paņēma izčakarēja austriešu, kur varēja tikt ceļdaļu finālā. Vai arī, nu, tā, ieskatās no cilvēks puses, atkal palīdzēja Somiem. Nu, jā, nu, bet labi, tur palīdzēja Somiem, es domāju, tur vienkārši paši austriešu. Nu tā, nu, es domāju, ka no hokejas attīstības viedokļa, tā kā mēs dodam stariņu tām komandām, kas ir vājākas, un ka viņas var piedalīties ar elites sportistiem kopā, bet elites sportistiem, NHL spēlētājiem, nu, viņiem nav interesants šīs spēles, kuras viņi zina, ka viņi vinnēs, un ja arī zaudēs, viņiem, nu, viņi iet tālāk, un viņi būs play-offā, un tad viņi sāks spēlēt. Jā. Tā kā, nu, no sportiskā viedokļa, protams, ka tas ir stipri pa daudz, Ne, no marketinga viedokļa, un tā es saku vēlreiz tā. Nu, tur pārējiem parādīt, ka būs iespēja uzspēlēt, nu, tad tas ir OK. Nu, tu pieminēji, ja mēs runājam par marketingu un tiem NHL veičiem, nu, dabūja augstu dušu šogad kanādieši, un paši neslēpa, ka pret austriešiem izlaistējis 6-1 pārsvars, un turklāt vienā periodā. Nu, tur... nu, mēs normāli esam spēlējuši pasaules čempionātus, mēs zinām, kā Kanāda iesāk čempionātus. Ja viņiem tā augstā duša ir katru gadu, un viņus tā grābekļa kā katru gadu virsū. Tā kā... viņi sāk spēlēt, tā kā viņi tiek ceļdaļu finālam, kuņi atlido sievus, jā, spēcreiz, un tad viņi dzīvo viesnīcā un sāk spēlēt hokeju pārējā laikā. Tāpatās, kā Helstai, nu, ja Kausa sākās, tā ir cita opera, jā. Tas tā prasa mums, vai devītā, vai kāda vieta ir labi, tad, ka viņiem vispār ir pirmā vai nekāda, jā, teiksim, jā, nu, tā, tad katram savs. Es domāju, ka mēs vienu no retajām, teiksim, tā nācijām, kas sev vērtē pēc šī čempionāta. Es nedomāju, cik daudz tāds ir, vai Čehi sev vērtē pēc vietas tabulā, vai kā, nu. Nē, nu, Čehi, viņi baigi pārdzīvo, apstiesim, cik gadus nebija tur vispār tikuši, kad pagājuši, kad viņi trešo vietu, man liekas, dabūja, jā, aizpagājuši gadu bija, kad bija tas Somas, bija treners, viņi dabūja bronzas medaļu, un viņi baigi ilgi nebija nekādu vispār medaļu dabūjuši, jā, būtībā Čehi ļoti daudz, jā, labi hokejisti. Nu, pagājušo gadu pusfinālā ne Čehi, ne Zviedri, ne Somi. Nu, tas bija aizpagājuši gadu, jā, man liekas, bronzas vinnēja. Kā, nu, Zviedri, piemēram, arī pēc savējiem diviem zeltiem pēc kārtas, tagad trīs turnīrus pēc kārtas nav bijuši vispār pat pusfinālā. Tā kā, nu, es nezinu, varbūt nu, viņiem tas nav. Tas ir vēl viens ciklisks tas čempionāts. Viņš ir ļoti ciklisks tādā ziņā, kad jo tuvāk olimpiādi, jo tur viņi brauc tie hokejisti. Ja, tā kā, nu, tur... Jā, par to starp citu tika teikts pirms čempionāta, ka iespējams šis ir viens no iemesliem, kāpēc Čehijas čempionāts ir ļoti spēcīgs sastāvu ziņā, ka tojās olimpiskās spēles. Tas ir vēsturiski, pēc olimpiādas ir kritums, pēc olimpiskā gada vienmēr ir tāds klusums, tāpēc, ka visi ir nedaudz paguruši. Un tad respektīvi, nu, tuvojoties olimpiādai, parasti čempionāti ir ļoti spēcīgi. Ok, vēl par čempionātu arī bijušais Latvijas izlases spēlētājs Arts Ābols pateica Latvijas televīzijā, ka negrib nevienu nopelt, bet mums no aizsargiem tikai trīs spēlē augstākajā līmenī. Pārējos es nenopeļu, tie ir mūsē un tie ir labākie, kas mums ir, bet mēs gribam, lai viņi spēlē tajā līmenī, kādā nav spēlējuši. Mums 10 no visas sastāvi, kas spēlē visaugstākajā līmenī. 10. Es te kaut kur velku paralēles ar Latvijas futbolu izlasi, ka bijušais futbola federācijas prezidents Gunis Indriks von Saloži ir uzsvērs, ka kamēr mums nebūs čaļi, kas spēlē tur, tikmēr mēs nevaram pacīnīties. Tagad mēs aizbraucām ne ar to labāko sastāvu, objektīvi iemeslu dēļ mums daudz nevarēja palīdzēt. Nu, tad mēs redzam, ka mums ir 10 tikai tie, kas spēlē augstākajā, un varbūt tas arī objektīvi. Nu, tu zini... Man vakar jau prasīja par šito te, es te bišķiņ Artim varbūt oponēšu un nepiekritīšu par šito, ja. Tad paņemam, tā ka mēs tikām vispār tajā A grupā, kur mēs visi spēlējām, kurās līgās.
Jā, daži pat spēlē Latvijas čempionātā, jā, otrā, trešā līga un kāda tur līga. Nu, tad es... vēl nebija izveidojušās tās labi, lādus, labi, bet runa jau nav par to, ja te mēs te varam tagad parunāt tā devītā vieta, viss okay, un puikas malačs cīnījās, bet, teiksim, tad, ja mēs ņemam, teiksim, tās kļūdas, ko mēs taisījām, ar frančiem es saskaitīju 5 reizes viens pret vienu izlaidu. Viens pret vienu, katrā spēlē izgāja vismaz pāris reizes viens nulē vārtsargu. Vārti priekšā regulāri bija brīvs, viens vai pat divs pretinieku spēlētāji. Uzbrucēji ar amerikāņiem to golu, izgājām uz trešo periodu, nu, davai cīnīsimies pirmajā minūtē, 20 sekundes. Aizgāja mūsu zonā ripa, tas kā viņa, tas boldī, kā tas 12. Numurs. Nu, viņš ar Krastenbergu stāv blakus. Krastenbergs paliks skatīties, ar tas vienkārši aizskrēja uz vārdu priekšu, to rīt pizmet ārā, bum, gols redzēšanos. Uzbrucējs neatstrādāja apakaļ. Tad vai nu viņam jāspēlē ar NHL, vai, teiksim, tajās otrās, trešās līgās arī tādas pašas prasības, ka tev jāstrādā ar atpakaļ, aizsargai jāņem vārdu priekšu, jātīra tā vārdu priekšu, nevar būt divi aizsargais vārtiem. Jāskatās, kas ir brīvos spēlētājs vārtu priekšā, uzbrucējiem jāstrādā apakaļ, jāpalīdz aizsardzībā. To sauc par pieredzīt? Es, nu kā pieredzīt, bet mums jau cilvēki nav tā, ka viņi pirmo dienu uz ledus izgājuši. Ja tu teiksim, teikt, ok, nu, bišķiņ bija smieklīgi, ja es domāju, ka es daudz ko esmu pieredzējis jau hokejā visur, bet tā kā Komuls aizgāja, aizbrauc, nu, mums zviedru kruķī zonā un Komuls aizgāja, nu, iek pakaļ, ka viņš pazaudējis. Ja, nu, es pat tādu bērnu hokejā neesmu redzējis, atvainojiet, nu, cilvēkam 26 gadi, ja. Kā treneris. Kāda pieredze? Kas tās ir? Kaut kādas neuzmanības? Kas tas ir? Tā ir, varētu teikt, panika, apjukums. Protams, ne mēs esam redzējuši tādu momentu, bet nu, tas ir vienkārši apjuk, viņš to. Nu, bet pagaidi, ja mēs spēlētu, ja viņš būtu spēlējis, ok, pieņemsim, pirmā spēle, otrā spēle, pasaules čempija, pilnas tribīnas, viss tur bļauj, ok, nu, bet viņš jau bija nospēlējis pret tiem poļiem, viņš regulāri spēlēja, tad iznāca pret Zviedriem. Nu, es varētu tā kā neaizstāvēt Arti to viedokli, un nedaudz, viņš oponēja Arti, mēs varam oponēt Normandam nedaudz. Tie spēlētāji, par ko viņš runā 97. Gadā, kad Adnā iekļuva elitē, viņi varbūt nespēlēja top līgās, bet viņiem bija liela pieredze iepriekšējos gados. Ne par to bija runa, jā, bet runa ir par to, ka jebkurā līgā tu spēlē, ir prasības. Prasības jau tev ir viens un tās pašas. Jā, un bet, vai tad viņi nav spēlējuši to hokeju? Jā, bet šeit ir arī pieredzes jautājums. Jūs tur izgājat cauri tur, liesmām ūdeņiem un visam, ja tur NHL spēlējāt. Tur vienā līmenī, tiksim, agrāk tas Dinamo spēles vecā laika bija NHL plus mīnus viens, tas čempionāta līmenis. Ja. Tad šie puikas tādi nav redzējuši. Ja. Mums arī, cik tu mums ir profesionāli hokejisti Latvijā? Ja? Nu, cik viņi ir? 100, 200? Tikko teici, tu vēl komentēji spēli, teici, ka mums ir 8000 hokejisti. Nu, labi, tas ir kāds to teica manai kolēģis, kas komentē, bet mē, nu, cik mums ir profesionāli hokejisti, kur saņem atalgojumu. Ja? Nu, mums izlasē ir 3 studenti, tie nav profesionāli. Ja? Tad, kā mēs varam, mūsu Mirkala neiz, ja, tur, nu, tā kā, priekš tā, ko mēs, kas ir tas resurss, kas bija Harim, es teikšu, ok. Protams, tas, ko Normans stāsta, tas ir uz laukuma šīs individuālās kļūdas. Nu, iespējams, ka treneri varēja piegriezt skrūvītes un spēlēt vienkāršāk, ja mēs tur kaut ko tā ņemam, pat to treneru menedžmentu. Kaut kādu taktiku? Nē, tā nav taktika. Taktika ir taktika, mēs jau nezinām ar Normandu, kāda viņa tur tiek zīmēta. Ir individuālā taktika, ir individuālais spēles menedžments, nezaudēt divcīņu, pieņemt, atdot piespēli laicīgi, būt savā vietā, skriet atpakaļ centīgi, nevis haltūrēt, nu, kaut kādas tādas lietas. Ja? Tās var ražot kaut kādu rezultātu par taktiku, un mēs nevaram runāt, ka mēs tur neesam iekšā un mēs nezinām. Ja, vienkārši es gribēju teikt, to pašu, ko Ģirds teica, tas ir vienkārši, tu ej uz laukuma, nevis tikai tu skaisti spēlē, bet tu izej arī strādāt. Ja? Ja reiz tu strādā un tu strādā uz priekšu un strādā atpakaļ, ja? Nu, visi gribējām redzēt varbūt labāku rezultātu, bet nu, man piemēram gribējās redzēt, nu, to, ko tu teici, kad nehaltūrēt, bet bišķiņ labāk tu spēles saturu.
No daudziem spēlētājiem. Jā, te kaut kur tev laikam arī Edgars Masaļskis piekrīt, kurš Latvijas televīzijā pateica arī līdzīgi, ka viņš redzējis vienā spēlē, salīdzinot ar pagājušo gadu, to deksmi. Ja pagājušo gadu tā deksme un azarts bijis, tad šogad tas cīņas spars un komandas gars, kas bijis iepriekš, viņš zaudētajās spēlēs neredzējis. Neredzējāt? Redzējāt? Es teikšu tā, es negribu neko teikt par komandas garu. Es domāju, tur komandas gars nebija slikts, ja viņi pēc diviem zaudējumiem spēja savākties un spēlēt tā kā pret Slovākiem. Ja? Kaut gan tur arī bija pietiekoši daudz kļūdas, ja? Bet nav jau, es piemēram uzskatu, tās ir... Es saku, es izsāku savu viedokli, ja, kad kļūdās visi, apsies te paši kanādieši ar austriešiem. Pirmos divus periodus viņi tos austriešu vispār rāvu gabalos. Beigās tie paši NHL spēlētāji sāk taisīt tādus kļūdus, kad ārprāts. Ja. Kļūdās visi, vai NHL spēlētājs, vai, kā ģirds teica, studenti, ja, visi kļūdās. Bet runa ir par to, cik ātri tu pēc tās kļūdas reaģē un cik ātri tu centies atgūsties. Un kā atgūsties un labot to kļūdu. Ja, par to ir tas, par to teiksim, ir tas stāsts, ja, un gribējās, mazliet redzēt, teiksim, tādu, bišķi tādu, kā es saku, tādu vienotāku, ja, tad tiešām, jo, tā kā teica, godīgi sakot, tādu vienotu komandu, kļūdas bija daudz, bet kur visi viens par otru sitās, gulās, cēlās, ja, un kapā, ja, būtībā Pa īstam vienu spēli tikai tādu redzējām. Slovāku. Tā deksme jau bija. Tā deksme jau bija, un šī varbūt viena no pieredzes var teikt pagājušajā gadā, ka viņi visi, teiksim, ar to Šilovs vilku, un tā deksme ir savādāk. Tajā spēlē vispārēj jūt, ka tu esi ieķēries. Un tad, kad rodās tās mikrokļūdes, un vienā vietā trūkst riķītas otrā, teiksim, tad pārliecība pazūd, tas balanss komandā. Un respektīvi, mēs arī dzirdam no spēlētājiem, kad par katru kļūdu mūsu sodīja. Mēs dzirdam intervijās, ja, ļoti tur sodi. Tad nekļūdaties, ja, tad vinējiet savas divcīņas, samaziniet savu kļūdu skaitu maksimāli, jo, tas ir normāli. Tas ir normāli, jo tu mazāk kļūdīsies, tev jāsaprot, pret ko tu spēlē. Tajā dienā, pret ko tu tur spēlē, tev ir miljonāri laukumā no NHL, tur tas komandas budžets amerikāņiem ir pāri visiem limitiem iet, ja. Varbūt tiem septiņiem debitantiem arī tāpēc kājas varbūt drebē. Bet tad tajā neko nozīmē drebē, tu izaiz laukuma, punkts A, es vinēju divciņu, punkts B, es dodu precīzi piespēli. Viss, tā kā es sāku ar to, nevis ar piruetēm, skaistām izspēlēm, vēl kaut ko, ja. Kaut kā tā, tad to spēli vajag stabilizēt. Tas ir mans skata punkts jau kādu varbūt trenerim, bet, protams, ka tev jāsaprot vietu un laiks, kur tu atrodies, ja. Protams, ja tu eji pie sarkanās gaisnes pāri ielai, agro vēl tev notrieks tā mašīna, ja, tad tu nevajag pie viņas iet, ja. Jūs, ka... Bišķi papildināšu to, ko Ģirds teica, ja, kad... To, ko teica, man liekas, kāds no treneru korpusa arī tur ņēma interviju arī spēlētājiem, ja, arī studijā, tie, kas tur komentēja, pret Zviedriem. Dabūram 2-2, cīnīsimies, pazaudējam koncentrāciju. Kā tu var atbraukt uz pasaules čempionātu? Tev pretī spēlē 18-20 NHL spēlētāji, kā tu var pazaudēt koncentrāciju? Jā. Tieši vajadzētu kapāties, jā? Tieši, tu tagad ieķeries un tu mēģini tur kapāt. Ļoti uzmanīgi spēlē aizsardzībā, tur, jā, ja Masala teica, viņš saka, tur, ko tur varētu darīt? Tur bija NHL tipa metieni, bet... Tie metieni bija nopietni, leģis, mēs kādiem treneri saprotam, ka tika distance iedot pārāk laba, tur aizsardz nebija pārāk tuva, vai uzbrucēja neradīja spiedienu uz to spēlētāju no aizmugurs, un viņš labā šunkā atnāca un iemet, un tur mēs Ļikins, viņš viņu redz, neredz, tur tas ir sarežģīti momenti, jā, pa koncentrācijas zudumu, tas ir tāds, tas jau ir tāds, es kā treneri vispār tādu vārdu nesaprot koncentrācijas zudums, ja mums ikdienā te pa ielu un tā pazūd koncentrāciju. Tā arī negrib. Treneriem būs redz, kur daudz ko analizēt, izvest treneriem. Ja runājam par treneriem, pa filozofijas, kā divāna eksperta nomainījās treneri, asistents ar tābo vietā nāca Soms ar ļoti skanīgu vārdu un pazīstams hokeja pasaulē Vilu Peltonens. Kā jūs no malas redzējāt pienesumu un kaut kādas izmaiņas, kaut kādu
Es nezinu, ka Normans noteikti Hara labāk zina, ka jūs kontaktēties vairāk. Man, es tik teikt pāris treniņus redzēju. Skaidri, no malas nedaudz var just, kad viņš redz hokeju savādāk, stingrāk, nosacīti. Ko es treniņos redzēju, kaut kāds, ja, tur bija uzbrukuma zona, nedaudz kaut kādas, viņš tā kā redzēja, ka tur var rotēt un griezties. Nu, man nav tāda viedokļa. Vai uzlabojums? Nu, grūti teikt, it kā nē. Es domāju, Haris vairāk vai mazāk noturēja pats to savu līniju. Man spēlēja principā tāpat kā pagājuši. Nu, es neredzēju. Nu, Normans varbūt vairāk zina insaidus. Es nezinu, es neesmu, teiksim, absolūti ar viņu tur īpaši daudz runājis, pat neesmu uz treniņu skatījies. Jā, es tur tikai tur, tā kā tur trenējās, nu, ka tur nebija vēl daudz atskaitīts, tur puikas, tur kaut ko. Tad prasīja, kā tur tas jaunais, nu, manajā puikas tur tikās ar kaut kādiem saviem tiem draugiem, un es prasīju, nu, kāds jaunais treners, viņš saka, viss teica, ka, nu, kad ir okei, okay, un ka viņš tur ļoti daudz visādas sīkumus un detaļas, jo pats jau labs spēlētājs kādreiz bija, un ka viņš tiem uzbrucējiem tur daudz okay, ko saka. Jā, jā, visādas hokeja neansītas, kā tur uzbrucējam, kā sagriezties, kā pagriezties, kā pareizi tur piebraukt pie rips vai pie spēlētāja, jā, viņš saka, ļoti daudz tāds visādas, nu, lietas stāst, jā, bet, nu, nu, pateikt, vai tur bija piemesums, es nezinu, es zinu, kad, nu, vismaz Haris pats teica, ka viņš ir atbildīgais par, viņš atbild par mazākumu. Ja? Tā ir. Nē, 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 Haris pats. Haris pats atbild, jo tā kā viņš strādāja roļiem kopām, tur kā Hailmulēs, viņš arī visu laiku atbildēja par spēli mazākumā, ja? Nu, mazākums mums bija pietiekoši labs, teiksim, cik es redzēju, mums tur daudz neielaidām, diezgan labi mazākumā, ja tur visu laiku bijām tajās piespēļu līnijās, metienu līnijās, ja diezgan labi spēlējām, bet... Nu, bet paskatamies, tad, bet jā, tad... mēs bijām astotie, astotniekā mēs esam nu, šajā rādītā. Jā, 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 nebija slikti, es saku, tas mazākums strādāja nu, diezgan labi. Pagājušo gadu mazākums bija labāks, protams, bet tas arī pagājušo gadu mums rezultāts bija nu, cits, jā. Nu, rezultāts bija cits, jā, bet tu... Nu, labi, jā, mazākumu vieglāk iemācīt nekā vairāk, un vairākumā ir vajadzīgi nedaudz cilvēka rokām un bet, meistarību. Nu, parunājam par vairākumu. Bet vairākumā cik mēs? Paskatāmies vairākumu. 14. vieta, 22 nu, vairāk un viens gols. Viens gols. Nu, tikai mārķi, trīs jā. Komandām nu, viens gols ir bijis. Jā. Nu jā, tad mēs, tad Vila neko neizdarījām. Nē, nē, es jau nezinu, kas mēs nezinu, atbildēju par vairākumu. Man iespējas palika tāds, ja mēs runājam par treneriem kā tādiem vispār, es nezinu, Normans piekritīs, nepiekritīs, treneri dalās divās kategorijās. Viena ir pragmātiķi un ar spēlē uz sistēmām, uz niansēm, mums vajag šitā un šitā un šitā, un otra ir nedaudz tādi, nu, tā kā atstāja spēlētājiem vairāk un iziet uz tādu garu komandas, uz motivāciju, un tā tālāk. Tad Vila, man liekas, piedara, nu vismaz vizuāli, man liekas, piedara pie tādiem pragmātiķiem, un Haris vairāk uz tādu, nu, uz mūsu emocijām. Konkrēti sistēmas kaut kā. Jā, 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 mēs skatāmies kaut vai mūsu izējas no aizsardzības zonas, tad viņas ir ļoti dažādas, viņas ir atstātas, varbūt spēlētājiem, pieņemsim, uz viņiem, uz viņu meistarību, tad, pieņemsim, pragmātiskākiem treneriem, tas ir, nu, schemati, Bobs bija tīrs pragmātiķis, ja, teiksim, ja, un tad mūsu hokejistiem nevienmēr ir viegli spēlēt tādā sistēmā, ja, tur gan ir vajadzīga koncentrācija nepārtraukta, ja, nu, tad šitais hokejs ir mums sirdī tuvāks, kur nedaudz, teiksim, brīvās vietas. Bet, zin kā ir, viena jau lieta ir, tas, ka tu vari zīmēt un stāstīt ģērtuvē, ko tu gribi prasīt, ja, otra lieta vai tad, kad iziet uz ledus, vai viņi to atcerās. Un pilda, un izpilda to. Ja tu esi pragmātiķis, tev ir divas, trīs lietas, un tu tikai sagaidi no viņa tās, jā, un tad tā koncentrācija treneru varbūt neliekas, ka zūd, bet kad tu dodi viņam vairāk, un tad tur viņš domā, tad šitien tev pazūd tā koncentrācija. Mēs nianses jau iezīmēja kļūdas daudz, minēja taktiskās, to arī pa koncentrāciju un visām pārējām lietām, jā. Jūs hokejs zinat pašu labi, ka ir sportā vispār ir sportists zina, ka skaitļi nemalo izteiciens, jā. Nu, tad paskatāmies statistiku, skaitļi nemalo Latvijas hokeja izlases pirmais periods. Kopumā metienos 58-79, vārtos 1-8. Mēs tikai vienā spēlē spējām gūt vārtus pirmā periodā. Arī, nē, ar Slovākiem viens novadībā. Ar Kazahiem arī bija 0-0.
periodu visi pirmo periodu. Jā, domāju, pa pirmo periodu. Es runāju vispār, kad mēs bijām vadībā, teiksim, kā Neieejam spēlē, kas... Nu, tad izvilk labu skaitu, šitāds neesmu redzējis, protams. Es būtu šokā, ja man komanda šitādi būtu, ja? Bet... Skaitu nemūt. Nē, es domāju, ka var arī melot, ja? Teiksim, es nezinu. Tad bieži vien ir tā, nu, man pēc sajūtām kā trenerim. Tad, ja komanda pirmā spēlē samīnstināt un zaudē, nu, tad tur varbūt nav pārliecības, teiksim. Un viņi sāk spēlēt tevi labāk tad, kad viņi ielaiž vārds, un tad viņi nedaudz atbrīvojas, un tā kā zina, kas nu, tā kā spēlēt. Nu, te es neredzu baigo. Nu, poļi ļoti centās tajā dienā, franči ļoti centās, kazaki centās, ja vāciešiem nav varianta, zviedriem nav varianta, ja? Nu, pirmās piecas spēles mēs trāpījām. Tālāk jau, nu ko, nu, es šiem skaitļiem varbūt nepievērstu tik nu, lielu uzmanību. Atkal attaisnojumam Latvijas izlasē IHF apkopojas arī statistiku. Un 43 no 56 spēlēm, kas ir bijušas tātad 13 spēlēs, komanda, kura guvis pirmos vārdus, zaudēja. Tātad tikai 13 reizes bija šī atspēlēšanās. Latvijas izlasē divas reizes izdevās. Pirmajās spēlēs. Tā kā Latvijas izlase spēja šo statistiku IHF, it kā tos skaitļus, ka tie, kas gūst pirmie vārds, tie arī uzvar, apgriezām otrādi. Spējām. Nu labi, tā ir tikai tie skaitļi, tā ir teorija. Ja? Nu, saprotu, katra spēle savādāk un kā, katra spēle kaut kā viņa ievirzās. Ja? Bet nu, to, ko Ģirds teica, viens ir, kad varbūt iziet, teiksim, tādi, nu, nezinu, nu, sasaistīti vai kaut kādi, nu, kaut kas trūkst, ielēš gols, tad atbrīvojās, sāk spēlēt. Ok, tā ir viena lieta. Otra lieta, ja tu katru spēli sāc iedzinējos, ja, nu, tev cits nekas neatliek, tev ir jāatraisās, jāskan to... Gribot, negribot, jāskan tas gols atvinnēt, ja, bet katru spēli tu sāc kā zaudētājs, ja, Nu, arī nav viegli. Vēl viena lieta, kas jau vairākas gadus pirms čempionāta tiek runāts, un šogad arī pirms čempionāta pastiprināti tika runāts vārdsargu jautājums. Mums ir ļoti daudz augstu līmeņu vārdsargu. Pats jau pieminēja pagājušo gadu Šilovs pavilku un komanda pavilkās līdzi. Un šogad visi domāja, ka izteiks pirmais būs Elsmirs Ļīkins. Beigās labākā spēlētāja balvu saņēma Gudļevskis un... Gaidījāt no Mirzļīkina ko vairāk? Man grūti teikt, vai gaidīju ko vairāk, bet es pirms pasaules čempionāta man tur ņēmu tādu interviju, bet es neteicu to priekš publikācijas, jā, tas jau pēc tam, ka mikrofons bija izslēgts, es teicu, ka es domāju, ka es būtu uzticējis Gudim, tā pirmā vārdsarga loma, jo viņam bija ļoti fantastiska sezona, viņš bija tā kā, nu, tādā jau ieskrējies, Viņš to bija tāds, nu, es nesaku, ka Elvis stāvēja slikti, un absolūti nē, ja, bet nu, tā bija mana vienkārši tāda doma. Es domāju, ka mums ir vārdsargi pietiekoši labi, un es domāju, ka arī pietiekoši labi viņi nostāvēja, ja, bet nu, man mazliet viņi bija tikai tas, kad mēs nu, slikti viņam palīdzējām aizsardzībā. Nu, teiksim, tāds ir mans uzskats. Redzēji, ka to, ko teica Normunds, ka aizsardzībā nepavilkām līdzi? Nu, te ir atkal, atgriezties pie treneriem, schematiķiem un treneriem, kas ir nedaudz tiksim, demokrātiskāk un spēlē ar tādām emocijām. Tad, nu, ko es novēroju, tad Elvim bija labi rezultāti, kad viņš bija Blue Jacketā bija pie Tortorellas, ja, kas ir ļoti autoritīvs treners, ja, un izlasēja pie Boba. Ja. Un tās aizsardzības ir, protams, savādāks un dzelžaināks. Ja. Un, nu, vismaz tie divi treneri, viņi spēlē, teiksim, tā Normunds sapratīs, ceru, ka skatīt, tā ir metiena līnijās, tad respektīvi aizsardzības zonā, tās rips neiet līdz vārtiem. Mūsu spētā kaut diezgan bieži ķerās viens-viens, un ir ar sāniem un visādi rikošeti un atlikušās ripas. Ja. Nu, varbūt tur ir tas, ko varbūt tās nav īpaši ērta tā situācija, bet es... Nu, Gudis nospēlē, būsim objektīvi, Gudis nospēlē labāk un pelnīgi saņēma šo balvu. Ok. Vēl par Latvijas izlases pirms mēs noslēgumā paskatīsimies pa ceturdaļu fināla pāriem. Latvijas izlasei nebeidzās hokeja pavasars, būs hokeja vasara, olimpiskā kvalifikācija. Olimpiskajā kvalifikācijā mums pretī nāk Francija, Slovēnija, Ukraina. Ar frančiem mēs mocījāmies. Pēdējā sekunda
gluži kā basketbolā pēdējo sekundžu metiens Kasparam Daugaviņam. Tā kā Ukraiņi tagad spēlēs pēc spēku otrajā divīzijā nākamo gadu, tas ir pirmās divīzijas A grupā, Slovēņi atgriežas elitē. Kā jūs skatāties uz šo četrinieku? Un tur vēl nav zināms par NHL vīriem. Tagad uzdevu labi jautājumu. Ļoti labi jautājumu. Ja šīs komandas visas pasaules čempionātā skatās mūsu klienti. Ja mēs paskatāmies, ja paskatāmies uz otru grupu, tur ir Slovākija, Ungārija, Kazahstāna un Austrija. Austrija, kas Slovāki. Tas ir, zin kā, nu, es iesākšu, man papildinās. Tas ir tas pats, ka mēs runājam pēc pasaules čempionātu. Labāka grupa, labs kalendārs, iesākam ar poļiem un pēc tam ejam uz tiem stiprākiem. Ja. Nu, skaidrs, ka neviens jau tev neādos, ja, kā saka, nenoklās tev sarkno paklājiņu, lūdzu nācis. Ja, no arēnā Rīga pēc tam. Ja. Skaidrs, ka, teiksim, es uzskatu, ka vārtsargi, nu nezinu, Šilovs būs, nebūs, ja, bet es domāju, ka vārtsarga līnija mums ir ļoti spēcīga. Ja, ja mēs ņemam kaut vai, nu kaut vai visi četrus, ja, ja, vārtsargs, pieliksim vēl Vītolu klāt, ja. Es domāju, arī neslīgt nospēlē, ja, es domāju, vārtsarga līnija mums ir ļoti laba, jebkuru no viņiem izvēlēties, ja, nu, ja, nu trīs vispār, ja. Kas būs ar pārējiem, ja, nu tur jāskatās, jo es domāju, kad savainojums būs sadziedējuši. Kad klienti, kā Girds teica, mūsu klienti, ja, bet atkal ņemsim to, tā ir viena spēle. Ja, un tu tajā spēlē viss, kas var notikties. Viss sākās ar pirmo iemetienu, nu, tu nekad nezini, kādā spēlē iegrozīsies. Jā, nu, klienti, es pateicu, tāpēc nedaudz, kad skatītāji... skatītāji tā sāka parasti, nu, jā, mēs tagad vērtējam pasaules čempionātu, un mums vienmēr viņi jāuzvar. Loģiski, šis viens turnīrs, es esmu piedalījies divās kvalifikācijās, un mēs tajam piedalījāmies trakajā pret Baltkrieviju. Un es esmu vēl vienā spēlēs. Tas ir nervos turnīrs, viņš ir nervos turnīrs. Loģiski, tur kāds no mūsiem iesatīs kādam 0,5 plus 20, tur netīšām apzināti, neapzināti. Vēl kaut kas tur, vēl kaut kas var sakrist zvaigzes, bet mēs šeit esam favorīti. Un loģiski, jo Slovenija var atbraukt Kopitārs un izšķirt spēles likteni nosacīt. Ja? Vai Frančiem piebrauks, vēl tur viņiem ir vēl kaut kā 2-3. Pāris 2-3 ir labi spēlētāji. Labi vārtsargi, viņiem varbūt nav tik labi. Bet mums atbrauc visi NHL spēlētāji, nu, mēs esam tīri favorīti. Nu, tur jautājumu nav. Girgensons, Bļugars, Belīnskis, vārtsargi jau viens jau, nu, es nezinu. Balcēs mums būs savainojis, jā, jo es sapratu, ka tur no sākuma domāju, ka viņam vajag operāciju taisīt. Jā, tagad pateica, ka nē, kad, nu, tomēr pāris mēnesis būs pagājis. Mēs skatāmies pēc uzvārdiem Balcers, Rubins vēl arī ķēniņš. Tad mēs varētu būt diezgan optimālā sastāvā. Jā, tā kā, nu. Nu, tie jautājumi nevajadzētu būt. Ukraina vairs tā nav Ukraina. Mēs spēlējām draudzības spēles. Arī bija asistents Raimonds Vilkājs pirms Ukraina spēlē. Tavs viens no dēliem spēlē. Es redzēju, skatījos. Jā, un tā komanda, nu, viņa nav Latvijā A grupas komanda, jā, teiksim, tā es negribu noniecināt, viss ir okay. Tā nav A grupas komanda, un Slovēņi, nu, un Franči ir, jā, es domāju, ka mēs, nu, pa ko mēs turmājam. Ok, noslēgumā paskatamies, šodien sākās ceturdaļfināla spēles. Kanāda, Slovākija, Šveica, Vācija 17:20, jau burtiski pēc stundas. Pēc tam ASV, Čehija, Zviedrija, Somija. Prognoze? Nu, es domāju, ka Kanādai problēmas nevajadzētu būt ar Slovākiju. Slovākija neizskatījās, jā? Es domāju, ka tur nevajadzētu būt baigās problēmas, jā. Nu, Šveica, Vācija, es domāju, tur viņi pasitīsies, abas divas ātras fiziskas komandas, nu, ASV, Čehija. Nabagi Čehi mainīkiem, nu, ASV tiek. Nu, tu zini, kad var spēlēt tiem ASV, abi divi ir diezgan ātri, ja diezgan viņi tur tā skrien, ja, nu, es domāju, ka tur būs, nebūs viennozīmīga tā spēle, es domāju, ka viņi būs ļoti interesanti. Nu, Zviedrija, Somija, nu, ja, kaut gan, zini kā, Soma atceries katru gadu, viņi vienmēr tur ar savu to Somijas to spēli kaut kur vienmēr kaut kur sīksti, ja, viņš nemaz tā nevar apspēlēt. Nu labi, viņa problēmām tagad tika līdz tam ceturdaļfinālam, ja, bet
Pēc idejas jau Zviedriem ar savu sastāvu, tur problēmā nevajadzētu būt uz Somas apspēlēt. Es domāju, ka jā, bet... Tas favorīti vispār kopumā ģirt. Bet... Mēs šeit nevaram ņemt, es nevaru pateikt viennozīmīgi. Te Kanāda, Slovākija pilnīgi viennozīmīgi piekrītu. Šai prognozē, kas skatās tur. Nu kā, nu viena spēle var būt. Kanādieši redzēja laba komanda, ļoti laba komanda īstenībā spēles. Ar šo ets Kanādu es komentēju un man sajūta bija, ka skatos citu čempionātu. To, ko es katru dienu skatījos. Jā, ļoti laba spēle, ļoti laba spēle. Tad Amerikā, Čehija mājās... Pastarnaks piebrauc un Zaha un tie visi tie ir ļoti labi spēlētāji. ASV spēlē diezgan atklātu hokeju, viņi spēlē atklātu hokeju. Jā, viņi spēlē, teiksim, labām komandām būs iespējas būt vārds, kurš gūs vairāk un realizēs. Ja? Nu, es laikam likšu uz Čehiem, man viņi kaut kā simpātiskāk. Gribās vai mājās? Jā, tas viens. Šveica, Vācija. Šveica ļoti jaudīga komanda, ļoti jaudīga komanda. Vācija savu disciplīnu nevienreiz vien, jau ir pārsteigus, viņu vāciešiem arī ir pāris izpildītāji labi, bet kopsumā Šveica ir labāka. Ja? Arī lielais noraidījums Kanāda Šveica, lielais noraidījums izšķīr. Kevins Fiala paņēma netīšam, nu nevis netīšam apzināt gājas sadursmē un uztaisīja 5-20. Nu tāds kaut kas var noticis. Zviedrija, Somija, nu Zviedrija kaut kur panīkusi, tur ir viņiem ļoti cikliski un pragmatiski tauta nācija, viņiem treneris ir tur 5 gadi, viņš tur arī strādā vai cik tur 4 un tagad viņam ir pēdējais gads un viņš iet prom un tā komanda liekas tā nedaudz sēžās, nav vairs tik nu tāda. Bet atkal Zviedrija, Somija, tas vienmēr ir, nu, nabagais brālis pret bagāto brāli. Ja? Un, viss, kas var notikt. Kopā, protams, es gribu teikt, ka Zviedri ir visjaudīgākie, bet tās hokeja skolas ir tik spēcīgas, gan amerikāņi, gan Kanāda. Hokejs ir izlīdzinājies, ka ceturdaļfinālos vairs nav tā, ka uzreiz var pusfinālists pateikt. Čehiem arī, tu visi teici, Čehiem ir ļoti laba komanda, tur vēl piebrauc, es nelasīju, ka tie vēl piebraucuši klāt, ja tie vēl piebrauc klāt, viņi vēl to uzbrukumu pastiprinās, ja. Vārdsargu viņam līnija pietiekoši labi, tā kā, nu, tur viss kaut kas var būt, jā, tā kā, okay, kungi, teikšu jums paldies, ka atnācāt un pateicāt savu ekspertu skatījumu uz to, kā gājis ir un kas mūs sagaida vēl vasaras turpinājumā, olimpiskā kvalifikācija. Dāmas un kungi, jau pēc dažām minūtēm sāksim tekstu tiešādi pār ceturdaļfināla spēlēm, bet sestdien un svētdien sekojot līdz Delfi tekstu tiešraidēm pār izšķirošajām medaļu spēlēm. Sporta vasara tikai sāks ar šo hokeju čempionātu, tūlītē Eiropas čempionāts futbolā, basketbola olimpiskā kvalifikācija, VRC rallija posms Latvijā, olimpiskās spēles. Daudz sporta šovasar. Sekojot līdz sporta aktualitātēm Delfos. Mans vārds ir Uldis Strautmanis, šis bija Delfa TV. Sporta diskusija raidījums aizmugur, kas katru ceturtdienu redzams arī RTV ēterā. Raidījums aizmugur pieejams ar Apple un Spotify podcastos. Tiekamies pēc nedēļas, kad jau hokeja kaislības būs rimušās.